Labvakar, mīļie! Esiet sveicināti sarunu šovakar attiecībām precinies. Es jums saku dziediet. Dziediet, kad jums ir labi. Bet visvairāk dziediet, kad jums jātiek pāri nejēdzībai. Gavilējiet savā pārākumā, kad jūs sit. Es Binnija, kopā ar savām kolēģēm, zvaigžņu pētniec Māru, un cilvēki tik ļoti labo pazinēja Loti, esam pārliecinātas, ka dusmas var izdziedāt, un tikai tad paliks pāri vieta, sirdī, mīlestībā. Šodien mūsu raidījuma galvenais varonis ir apsargs un divkārtējais Latvijas čempions ziemas peldēšanā – Normunds no Rīgas. Normunds ir svari, bet ar ļoti lielu jaunās piedevu horoskopā. Tas nozīmē to, ka tev reizēm ir grūti pieņemt lēmumus, ka tu pilnīgi noteikti lielu uzmanību pievērs tam, ko par tevi pateiks un padomās citi. Tu vari maskēties, protams, aiz sarkana krekla. Starp citu, tu noteikti lielu uzmanību pievērs tieši arī apģērbam, sakoptībai, un tev ir svarīgi, kā tu izskaties pats un kā izskatīsies tev blakus arī tavs sieviete. Ar attiecībām ir tā, ka līdz ko Normunds pamana kopīgi ejamajā ceļā bedres, tā izlēma, kad katram jāiet uz savu pusi un attiecībās nav gatavs pielāgoties, bet grib sastapt uzreiz gatavu, bet tieši viņam piemērotu sievieti. Varbūt tieši tāpēc tu esi viens šobrīd. Normund, tev ir bijušas attiecības, es atļaušos iemest aci. Gan ar kubieti, gan ar moldāvieti, igaunieti, polieti, lietuvieti, krievieti, korejieti. Vai starp viņām ir bijusi arī kāda latvieta? Latvieti, nu ir bijuši latvieti, ja teikšu, ka nav bijuši latvieti, viņš taču atbežosies, ka neesmu pieminējis. Protams, ka ir bijuši latvieti. Maz, man liekas. Maz. Kāpēc tu izvēlējies svešzemju daļļavas? Nu nav jau tā, ka es viņus izvēlos. Es izvēlētos, es, piemēram, izvēlētos pavisam savādāk. Nu es nevaru, man, piemēram, patīk sievieti, nu, bet tas varbūt viņai nepatīk. Parasti tev ir tā sieviete, ja tu patīc, nu, viņa to kaut kā pamana, un, ja man nav nekādi iebildumi, es varu viņu sapazīties tuvāk. Tas nozīmē, ka tu esi sašnorējams. Sievietes var tevi paņemt, moldāvietes, polietes. Jā. Paņem savās skavās un nespro. Jā, paņem savās skavās, jā. Atviest atāriet. Dienām, divām, trijām brīvēs atļaujos, lai viņas, nu, iedomājās, ka viņas ir man paņēmuši uz visu dzīvi līdz mūža pēdējā dienā, lai es tā domāju. Pirmās divas, trīs dienas vismaz. Bet tu kādu no savām sievietēm esi patiesi arī mīlējis? Jā, protams, ka esmu mīlējis. Es pat gribējis precēties, es pat gribējis, nu, bērnus. Kāda ir nobijusies to, ka man prasības tādas ir 5, vismaz 3, lai būtu, nu, ne mazāk. Vismaz šajā lietā jums sakrīt par daudziem bērniem. Nu, ģimene dzīvē, tam taču visam ir jābūt pīstam, at aprecēties, dzīvot mājās, tur aiziet uz kino, teātri, es to varu, jebkur citu sievieti, kur man nav ne sieva, ne mīļākā, pat ne draudzene. Normāli, cik gados tu pirmoreiz iemīlējies? Ir vecums tāds, 18, 19, tas ir viss iemīlēs tajā vecumā. Pirmais seks, pirmā mīlestība, pirmās jūtas, pirmās izjūtas, tāpat kā meitenes arī tur 13, 14, 15 zaudē nevaidījums, tas ir neizbēgam, tas visā viens un tas vecums ir. 13, 14, tas ir diezgan izbēgam. Nē, tas ir tagad jaunatni. Mūsdien jaunatni, ja tur 15-gadīgu meiteni dabūt nevainīgi, nu es nezinu, es domāju, tas ir gandrīz vai neiespējams. Vai tava pirmā seksuālā pieredze saistīta bija ar pirmo iemīlēšanos? Smags jautājums. Nē, nu noteikti, kad es biju iemīlējies, nezinu, vai tajā pašā procesā, vai tas, ko es ar viņu darīju, ko viņu darīju manis, tā visā, protams, es biju iemīlējies to, mīlēju visu sirdu un dvēseli, tas man likās, tas, nu, tik dievišķīgi, ka, nu, nekā skaistāk nespēja būt. Tas vēl bija tajos gados, kad vēl cilvēki gāja 18 gados armijā, tā kā cilvēkiem, kuriem puiši, kas atnāca pēc armijas 20 gadu, viņi pat nespēja noticēt, nu domāju, nu, kaut kur saskatījies, kaut kāds grāmatas salasījies, vēl kaut ko bildīts, viņi pat 20 gados nezināja, kā tas darīt, tā kā man jau tā pieredze no 12 gadiem, un tāds pilnīgi drošos 35 gados var teikt, jā, es gribu savu sievu, es gribu precēties, savu gribu bērnus. Jāprast tētim ir tētim. Nē, es domāju, ka viņš te daudz blefo, ka viņš nemaz tik nopietnis nav. Tik nopietnis nav, jā? Ja es gribu, tiemēr, ar sievieti būt daudz gadus kopā, varbūt viņa aprecēties un vairākus bērnus, tad viņa jābūt ir jaunākā, lai man nav tā, ka man pienāk 45 gadi, es viņu skatos, nu, fū, es viņus negribu, nu, 45 gadi, uzparsim, kurām vīrietim, neviens neteiks, ka viņš jau kad otrais precētu savu sievi, viņa ir viena vecuma. Tu nenormāli, tu runā pārprāt, tu pats saprot, ka tu runā pārprāt. Es runāju, tu zāli pilnīgi atbalst, zāli pilnīgi visu to sāpēc. Dzirdu, ka klaunu
uzstājās arī zāle plādē, bet tu vispār pats dzirdi. Nē, es to stāstu, ka es, piemēram, es negribu 50 gados, 60 gados, es negribu man 60 gados, 60 gadīgs sievieti. Es negribu 60 gados, 60 gadīgs sievieti. Es gribu, nu, 60 gadies, ja man nav sievis, ja, nu, vismaz skatītos kā 25, 35 gadu vecāku. Nu. Nevar tā nenopietni runāt. Nē, nu, kur vēl nopietnāk. Es to stāstu, ko es domāju, es jau varu nospēlēt teātru, es kaut ko, un pēc tam paņemt meiteni, piestūrēt, viņa pilns gals, un bez viņas vēl turēt sev vēl vienu mīļākai visai. Es tā, nu, tausīs batons un teiks, jā, es tev mīlu, es man vienīgām bez viņas, man būs vēl tik pat daudz, un pienākas vecums, un novis, un es ņemu citu liekumu vietā. Ziniet, kas ir smieklīgākais meitenes, un arī tu, Normund, ka tev pēc horoskopa labāk der vecāka sieviete, ja tu vēl neesi izaudzis līdz viņas līmenim. Vai tu esi tik ļoti augstās domās par sevi un domā, ka tu kļūsi par miljonāru, lai tu varētu nodrošināt to 20-gadīgo meiteni savos 65 gados? Tā, nu, atbild uz jūsu jautājumu. 60 gados, ja man būtu 25-gadīga meitene, es pa mīlestību nevienu vārdu neteicu. Es neteicu, ka viņai man ir jāmīl. Nu, un tu esi bijis uzticīgs savām sievietēm? Jā, es esmu bijis uzticīgs. Tu esi monogāms vīrietis. Kas ir monogāms? Uzticīgs? Jā, es esmu uzticīgs, jā. 4 gadus biju uzticīgs. Tā sieviete, ar ko tu biji 4 gadus kopā, tā brīnišķīgā sieviete, ar ko viņa nodarbojās? Kas bija viņas? Striptīs dejotāji. Striptīs dejotāji. Un viņa arī tev bija uzticīga? Nu, man principā tas īpaši daudz nesatrauc. Viņa tur nekāds skaistums nebija. Jā, bet pašā šausmīgākā sieviete arī var slēpties skaistums. Nu, es nezinu, seksā vai kur tev slēpās, tur tas nezinu, kur tas bija. Es tam laikā redzēju citu sievieti. Jā, sieviete, viņa, mēs kā attiecības beidzās, viņa aprecējās, viņa tagad dzīvo kopā ar sievieti, es domāju, ka viņa ir ļoti laimīga, viņai tas patīk. Varbūt viņa mainīja savu seksuālo orientāciju pēc iepazīšanās ar tevi? Varbūt, ka tu nebija spējīgs dot. Nē, viņa pirms tam bija homoseksuāli, bet tieši dēļ Normunda viņa palika heteroseksuāli un pēc tam atkal atgriezās. Normāli, ja viņi saprot, ka vīriešiem nekad mūžā viņi vairs neielēdīsies. Es domāju, nu labāk paņemt sievieti varbūt. Kāpēc jūs izšķīrāties? Tāpēc, ka es tajā laikā biju miesnieks. Es biju miesnieks, ar gaļām strādāju. Jā, un sieviete, viņa bija vegetārieta, viņa pat gaļu smaku nevarēja izturēt. Es gaļu pieskārties nevarēja. Mēs nevarējām ēst gaļas ēdienas. Bet jūs izšķīrāties tādēļ, ka viņa neēda gaļu? Viens no iemesliem, tāpēc, ka es pēc tam, nu, protams, kurš puisli, kurš pusauc ar laikiem, ar laiku pieaug, jā, tur sāk saprast dzīvi, sāk skatīties. Un es vienkārši sapratu, ja es viņu palikt kopā, nu, paiet kaut kāds laiks, es viņu gribētu nomainīt un paņemt gados jaunāku sievieti, tāpēc, ka, nu, tomēr, nu, tā nakts darbi, visi vēl gaļa neiešanas, nu, tas, nu, ķermenis nav tik spēcīgs, tā kā gaļa sādājiem. Un es domāju, nu, izšķiršošu ar meiteni, lai cik tur sāpīgi tur nebūtu tas viņa vai man, lai nodibina ģimeni ar kādu sev piemērotāku vīrieti, nu, piedzemd eur bērns, dzīvo laulībā laimīgi un vienkārši izšķirāmies kā draugi. Es taču nezināju, ka viņi pēc tam aprecēsies sievieti. Kāda sievieti vēlies tagad sastāvēt? Tāda, kas tev turētu rokās rektīgi, tev tāda mierīgi nedara. Nu, īsti mājas kaķinīte. Tev vajag ātri, kur dzemdētu bērnus, un tad tev būtu noņemšanās kaut kā. Atkal kaķinīte, jā, runā kaķinītēm. Kur dzemdētu ātri tev bērnus, un tad tev būtu vēl paņemties. Meitene vajag tādu, kas prot gatavot ēst. Gaļu. Sakārtot gaļu. Sakārtot māju. Nē, sakārtot māju nevajag, jo Normunds pats kā, nu, tā pedantisks, jā. Māte, ļoti svarīgi, lai māte arī būtu simpātiska, lai būtu kaut kāda simpātiska pret māte. Ja tev māte nepatīk, tu uz to meitu varbūt tās arī, ja viņa tev patīk. Lai kontakt būtu, lai būtu kontakts, jā. Arī, lai viņai būtu kāds 3-4 simpātisks māsas arī. Nu, tas arī ļoti svarīgi, jā. Viņa ģimenis. Es domāju, tā. Draugi parūpēsies paši pa sevīm, tā kā var arī bez māsām, bez brāļiem. Nē. Ģimenisku, jā? Nu, nav obligāti ģimenisku. No laiku viss sievietes kļūst ģimeniskas. Mēģināsim saukt, varbūt kāda ir palikusi. Sagaida pirmo, Baiva. Un Baiva? Paldies. Man jau griezt nepatīk, bet tas nekas. Paldies. Nu, Normunds gan arī ļoti reliģisks cilvēks, ja tu varbūt dzirdēji. Man būtu tieši tāpatās. Tāpatās, ja salolāties baznīcā, tev būtu pa katoli jāpļūst. Tas ir bez variantiem. Bez variantiem. Jā. Tāpēc ar bārnes gribu kristīt.
ja bērni grib kristīt. Es negribu, lai man bērni būtu kaut kādi pa pusēji tādi nesaprotami tipiņi, jā? Es gribu, lai viņi būtu konkrēti, būt katoļi. Kāpēc atbildes uz jautājumiem ir tik vispārīgas, nevis konkrēti par tevi? Ja tu uzdod jautājumu, kāpēc tu esi grēcirdīgs vai tu esi grēcirdīgs, atbildes ir vispārīgas par visiem cilvēkiem kopumā. Kāpēc neatbild tieši par sevi konkrēti? Nu, es pateikšu drusciņu savādāk, jā. Ja šeit sēd tieši, jā, jautājumi tiktu uzdot savādāk, bet tā kā ir sieviete sapratīs jebkurā gadījumā. Tā kā... Nu, pa grēcirdību tie jautājumi varbūt tās, nu, man ir grūti atbildēt, tas ir priekš manas smags jautājums. Kas ir tas, ko tu gribētu no savas sievietes? Ko tu gribētu, nevis negribētu? Es gribētu, lai man būtu uzticīga un atklāta. Tu būtu, nu, gatava savam vīrietim būt uzticīga un atklāta pret viņu. Es tiešām censtos. Ja tas nav pašsaprotams, es tiešām censtos. Nē, no, ja cilvēks cenšas, tad tas jau ir progress, viņš jau tomēr ir ieinteresēts. Viņš ir ieinteresēts, tas jau nav maz, to tikai liekas, tikai uzticība un atklās. Nu, sameklēja sieviete, kas tev kodīgi acīs teiktu, jā, man tur bija čalis, es ar viņu tur kaut ko. Nu, viņš neteiks, viņš taču visu teiks, tu man esi vienīgais, man bez tevs neviena nav. Pat tad arī būs. Kā mugurkals un sieviete sajusties kā sieviete, pēc ka tas jau īstenībā, ko šeit viss stāst, tad sieviete, to tur vizīte kārta, nu labi, tas nav nevainas etam visam, ko stāst, bet sievietes skaistums, sievietes lepnums, viņas laimi, ja, tas jau nav atkarīgs no viņas. No vizītkaras, to jau vīrietis no sievietes veido. Vienkārši tas vīrietis ir tas atbalsts tajai sievietai, kā saka. Kā jums šķiet, meitai, kādu puiši vajadzētu? Man patīk tikai puiši. Nu, atklāt sakot, man tā visa bija stipri par daudz.